Re, viss ēters ir te! Ukrainas cilvēku uzņemšana Latvijā ir solidaritātes tests, un Latvija spēšot palīdzēt cilvēkiem, kas bēg no kara Ukrainā tikai un vienīgi kopīgiem spēkiem, sadarbojoties un esot solidāriem. Tā ir paudusi iekšlietu ministra Marija Golubeva. Tāpat viņa aicina izveidot Ukrainas bēgļu koordinācijas centrs arī citās vietvarās. Un par visu plašāk šorīt uz sarunu esam aicinājuši iekšlietu ministri Mariju Golubevu. Labrīt! Labrīt! Golubevs kundze, vai jūs mūs dzirdat? Labrīt. Labrīt, jā, mēs jau dzirdam, brīnišķīgi sakari ir viskārtībā. Nu, jāteica, ka kara darbība Ukrainā, Krievijas kara veikta kara darbība, tātad Ukrainā ilgst jau 20 dienas. Sakiet, kā šobrīd ir ar mūsu valsts drošību un kāda ir situācija konkrētāk mūsu valsts austrumu robežā? Mūsu valsts austrumu robežā nav nekādas pazīmes par īpašu aktivitāti, līdz ar to nevar teikt, ka mums ir paaugstinājušies riski tieši pie mūsu robežas, bet tas, protams, nenozīmē, ka mums nav jābūt modriem. Runājot par austrumu robežu, Krievijai noteiktās plašās sankcijas, nu, diemžēl, ir ietekmējusi to, ka materiālu piegādes iespējas būvu uzņēmumam Citrus Solutions vairs nav tādas, kā tās bija plānots. Līdz ar to šis uzņēmums ir atsaucis savu pieteikumu par austrumu robežas izbūvi. Un valsts nekustamie īpašumi ir izsludinājuši jaunu cenu aptauju. Kāda ir aktuālā informācija? Kas tad mums notiek ar mūsu austrumu robežas stiprināšanu? Jā, cik man ir zināms, vakarā līdz vēlēm vakaram notika valsts nekustamo īpašumu valdes un padomes sēdes, un šodien viņiem vajadzētu būt lēmumam, kuru tad uz ceturtdienu virzīs uz vēl vienu papildus ministru kabinetu sēdi. Bet vai jūs zinat, vai ir kāds uzņēmums šobrīd, kurš ir gatavs tad piegādāt visus nepieciešamos materiālus? Ņemot vērā, ka cenu aptauja nav tikai par piegādi, bet gan par visu izbūves procesu, jā, ir pieteikušies uzņēmumi, un cik es zinu, lēmums būs. Un sakiet, lūdzu, vai jūsu rīcībā ir informācija, vai līdz ar to projekts sadārdzinās, un ja sadārdzinās, tad cik lielā apmērā? Nu, kamēr nav publiski šis piedāvājums, es labprāt tomēr nekomentētu tādas detaļas. Bet par laikrāmi? Izbūvē. Laika rāmim jāpaliek tam pašam. Nu, tā tad būniecība visticamāk notiks? Nu, laika rāmis ir līdz gada beigām. Jābūt tiem 85 km, kas šogad ir ieplānoti arī izbūvēti. Nu, ko sakosim līdz. Runājot par valsts gatavību potenciālajai X stundai, aizsardzības ministrs Arts Pabriks iepriekš pauda, ka ir labi sagatavoties arī sliktākajiem scenārijiem. Un viņš lūdzis vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministri un arī iekšlietu ministrijas, nu, tā teikt, notraust putekļus un pārskatīt civilās aizsardzības plānu, lai tie būtu spēkā esoši ne tikai uz papīra. Vai iekšlietu ministrija jau ir pārskatījusi šo plānu, un vai un kas tajā varētu tikt mainīts? Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, kurš atbild par sadarbību ar pašvaldībām attiecībā uz civilo aizsardzību, strādā pašlaik ar pašvaldībām un pārbauda, cik lielā mērā tās ir gatavas civilas aizsardzības plānu aktivizēšanai un izejot no tā, vai ir nepieciešamas kaut kādas korekcijas. Jā, no ziņu lentēs, piemēram, vakar arī pamanīju tādas ziņas, ka, tiksim, manā dzimtajā pilsētā Bauskā nav bumbu patvērtnes vispār, nekad tur tādas nav bijušas. Savukārt citās Latvijas pilsētās, kur tās ir teorētiski, faktiski tās praktiski nav izmantojamas, jo ir ārkārtīgi sliktā stāvoklī. Mēs, protams, visi ceram, ka nepienāks Latvijā tāds brīdis, ka mums vispār vajadzētu izmantot bumbu patvērtnes. Bet runājot par civilo aizsardzību, cik mēs šobrīd vispār droši varam justies? No, civila aizsardzība nesastāv no bumbu patvērtnēm. Tas ir viens elements, kurš ir bijis tradicionāli padomlaikos un pēc tam, un valdība izlēma 2008. gadā, ja nekad tā bija Godmaņa valdība, atteikties no uzturēšanas. Respektīvi, Latvija diezgan sen pieņem lēmumu neuzturēt bumbu patvērtnes, vismaz valstiski centralizēt. Pašvaldības dažas, cik es sapratu, ir neuzturējušas vispār kopš tā laika, dažas kaut ko ir darījušas. Līdz ar to civila aizsardzība ir arī, piemēram, iedzīvotāju evakuācija uz drošākām vietām no pilsētas, kurai draud kaut kādas katastrofas, vai arī, piemēram, iedzīvotāju izlaicīga izmitināšana citur, ja ir tāda nepieciešamība. Civila aizsardzība ir arī uzņēmumu evakuācija. Ir vairākas citas lietas, kas ir ietvērtas civilas aizsardzības likumā un plāna, un tas nav viss būvēts ar bumbu patvērtnēm.
Protams, ka Rīgā un citās lielās pilsētas ir gana daudz vietu pazemes stāv civilās ēkās, kuras var izmantot kā bumbu patvērtnes. Es domāju, ka VIT kopā ar civilās aizsardzības komisijām izvērties šis iespējas, bet kopumā jāzīst, ka pirmkārt tiešām Latvijā mēs pašlaik mums nav nekāda indikācija, ka mums būtu jāgatavojas tam, ka būs jāslapies patvērtnes. Mēs esam droši ar NATO 5. pantu un ar mūsu bruņotajiem spēkiem un palīdzību no ASV, Kanādas un citām valstīm, kas ir atsūtījuši šeit savus karavīrus. Un otrkārt mums ir diezgan daudz citu pasākumu civilās aizsardzības ietveros, kas ir pašlaik ietverta Latvijas civilās aizsardzības plānā. Bumbu patvērtnes tur nav ietvertas, jāzīst. Jā, skaidrs, ka... Domājot par tādu potenciālo X stundu, ļoti svarīgi ir vēl virkni dažādi jautājumi, piemēram, kritiskās degvielas rezervas, lai nedod Dievs, bet dažādi dienesti varētu turpināt savas funkcijas. Noteikti arī kaut kādi pārtikas krājumi. Kas ir ar šādām te rezervēm, kritiskajām rezervēm šobrīd? Jā, pie šiem jautājumiem jau šogad vēl, ja nekļūtos pirms Ukrainas kara sākuma, tika strādāts īpaši ar degvielas rezervēm, Un tur attiecīgi detalizētāk būtu jājautā arī ekonomikas ministrija, bet cik man ir zināms, darbs notiek. Šobrīd, redzam to, ka no Ukrainas kara bēgļu gaitās ir devušies gan arī jau 3 miljoni iedzīvotāju un daļa ierodas arī mūsu valstī. Iepriekš šis limits ir apmēram publiski izskanējis vismaz 10 tūkstoši. Šobrīd mēs redzam, ka ir tāds koordinācijas centrs Rīgā. Rindas ir garas vairākas dienas jau. Vai, teiksim, šobrīd ir kādi papildu resursi, lai šīs rindas mazinātu tieši Rīgā? Un kāda ir citu pašvaldību vēlme līdzdarboties un veidot, teiksim, līdzīgus centrus un palīdzēt? Jā, pašvaldību aktivitāte ir ļoti dažāda. Kopumā, protams, Rīgā jau diezgan daudz pašlaik tiek ieguldīts tieši procesu sakārtošana, arī pateicoties iesaistēji no kolēģiem no Veselības ministrijas puses, kas palīdzēja izveidot tādas kā norādes, kur virzīties sākumā, kur virzīties pēc tam. Visi dienesti strādā ļoti intensīvi. PMLC palielināja savu darbinieku skaitu Rīgas centrā. Robežsardzība sen palielināja, pateicoties manam lūgumam, to cilvēku skaitu, kas tur strādā no robežsardzības. Līdz ar to es nevaru teikt, ka tur netiek veiktas izmaiņas, bet Rīga kopumā tik ap 700 cilvēku ir vērsušies, piemēram, pie civilās aizsardzības komisijas, pēc izmitināšanas. Savukārt Liepāja un Dienvidkurzemē 276 cilvēki uz vakar vienu, un Ventspilī un Novadā 210. Citur daudz mazāk, bet es esmu pateicīga katrai pašvaldībai, kas, piemēram, atver savu centru kā Cēsīs, un es domāju, ka būtu laiks arī citām pašvaldībām, piemēram, pierīgā tam, kas sūta uz Rīgu cilvēkus un saka, mums nav tādu iespēju pārskatīt savu nostāju ļoti nopietni. Es zinu, ka arī varam ministrs pie viņiem vērsīsies. Jā, un vēl būtisks jautājums. Rīta 16. marts, datums, kas jau tā parasti ir bijis tāds sensitīvs un nevar izslēgt, ka šoreiz interese būs lielāka, iespējams arī provokācija riski būs lielāka. Sakiet, lūdzu, kam rītdienai gatavojas atbildīgie dienesti? Atbildīgie dienesti vienmēr gatavojas tam, ka jānovērš provokācijas, ja tādas būtu, un jānovēro to, kas notiek sakarā ar pieņemtu pasākumu, lai nenotiktu šī incidenta. Vai iekšlietu ministrija ir kādas informācija par iespējamām provokācijām, kā piemēram Latvija parādīt sliktā gaismā, piemēram, Krievijas medijos? Cik es zinu, Krievijas mediju reakciju, protams, ir ļoti grūti prognozēt, un arī, ja nenotiks neviens incidents pašā pasākuma vietā, kā jūs varat iedomāties, tas nenozīmē, ka Krievijas mediju neizdomās kaut ko parinterpretēt un pateikt par savam. Ar šo risku mums jārēķinās. Bet viss, kas attiec uz pašvaldības un drošības dienestu darbu, jā, šai dienai gatavojas, zinot, ka tā bieži tiek izmantot provokācijām no Krievijas un Krievijas simpatizētāja puses, un es domāju, ka dienesti gatavojas nopietni. Iepriekšējos gados ir bijušas ziņas, ka Latvijas robeža mēģinājuši šķērsot no Krievijas potenciālie šie provokāciju radītāji, bijuši tikuši arī aizturēti. Šobrīd no Krievijas nevar iebraukt vīzas tikai humāna apsvērumu dēļ, bet vai ir informācija vai no kādām citām valstīm šeit arī ir ieceļojuši varbūt? Es, protams, dienestu nekādu operatīvu informāciju pašlaik nesludināšu televīzijā, bet es zinu, ka viss tiek ņemts vērā un ar visu